paskatījos, ka šobrīd jau katram septītajam jaunietim tajā vecuma grupā ir tas krājrīks. Vienmēr kaut kādus mazos krājrīkus izmantojam, ko vien iespējams, lai jaunietis varētu mācīties krāt, jo tikai tērēt laikam nav labākā mācība. Vai viņš saprot to brīdi, ka tad, kad viņš viņu nozaudēs, un es kā vecāks varu teikt, viņa diezgan bieži tās kartas kaut kur nozaudē, ja? Te ir jābūt pa vidu barierām, lai mēs nepadarītu investēšanu par tādu azartspēļu vēl vienu atzaru. Nu jā, tajās Latvijas bankās mēs jau varam tikai no 18 gadiem tas ieguldījumu, bet man tur bērni Amerikā kaut ko dara. Tomēr daudz lielākā apjomā mēs redzam tātad šos te naudas mūļu vervētājus. Esiet sveicināti kārtējā podkāsta Finanšu dialogs epizodē. Īsumā par būtiskāko parunu ap naudu. Šodien mums ir zināms speciāls izlaidums, tieši veltīts 1. septembris sāks skolas dienas. Un mēs vēlamies šodien parunāt par to, kā bērns ir bankas klients, kā bērnam izmantot finanšu pakalpojumus un kas ir tādi triki un ieteikumi, kas ir jāzina un kas varbūt šā jomā vēl ir uzlabojums. Šodien tātad pie manis studijā ir Karīna Kulberga, Svedbanka privātpersonu pārvaldes vadītāja. Sveika! Sveiks! Un mans vārds ir Edgars Pastars, Finanšu nodarbības asociācijas juridiskais padomnieks, kas kā Alešs visās epizodēs runā ar mūsu interesantajiem viesiem par mūsu interesantajiem tēmām. Pirms mēs ķeramies pie jautājuma, man parasti tāds standarta jautājums, ko visiem uzdod, cik sen tu esi banku industrijā? Es faktiski banku industrijā, manuprāt, neesmu nemaz tik sen. Tie, manuprāt, ir kādi 7 gadi. Līdz ar to man iepriekšējā pieredze vairāk ir korporatīvo finanšu uzņēmumu finansēšanas jomā, piesaistot dažādus finansējumus no strateģiskiem finanšu investoriem no Skandināvu valstīm, no Islandes. Es esmu mazliet arī bijusi augstākās izglītības jomā, tā kā bet banku sektorā, finanšu sektorā, nu var teikt tā pēdējie 7 gadi. Tad mums kaut kas līdzīgs, apmēram termiņa ziņā. Es gatavojoties šim podkastam sāku domāt, kad man bija pirmā bankas karta. Nu tā ļoti precīzi, es var arī īsti neatceros, bet es domāju, ka 17 gadi man varēja būt, man noteikti nebija pilngadība vēl. Un tas bija kaut kāds 97. Gads, es atceros, ka man nebija īsti kurņi lietot, bet es ļoti labi atceros to sajūtu, ka es veidoju, ka es esmu pakāpies jaunā, tā kā dzīves pakāpē, ka man ir sava bankas karte un laikam tas bija mans konts vai vecā konts, to es vairs neatceros, bet tas man bija tā kā ārkārtīgi svarīgi. Tev varbūt kādas pirmās atmiņas, nu, kad tu ienāci finanšu pakalpojumos kā klients? Mana visspilgtākā atmiņa faktiski tagad, kad tu to prasi, ir tā, ka es ļoti labi atceros, ka karta man noteikti jau parādījās augstskolas laikā. Es mācījos ekonomikas skolā, kas ir uz Strēlnieka ielas, un uz Strēlnieka ielas galā uz tā lielā krustojuma bija arī Svedbanka filiāli. Un es ļoti labi atceros to sajūtu, ka es atceros, ka es iegāju tur, un es pat atceros to konsultantu, viņš starp citu pie mums joprojām strādā. Un es atceros, ka viņi man ārkārtīgi nopietni, kā šim te, nu, gribas teikt, toreiz jaunajam gurcim, 18-gadīgai jaunai studentei, stāstīja par to, kā strādā pensiju sistēma, kāpēc man vajadzētu un kā man vajadzētu izvēlēties pensiju plānu atbilstoši manam vecumam. Man likās, wow, cik forši, un es sajūtos, jā, nu tagad līdzīgi laikam kā tu, tagad es esmu tā kā pieaugušais jau. Paldies, jā, par šiem, par tādu mazu atmiņu ugunskuru. Tu arī esi aktīvi sociālajos tīklos, es paskatījos arī, tas bija man ļoti tieši kustība šī owns, un kas arī par finanšu pratību kopumā, un tev arī, saprat, ir bijusi arī padzināt interesi vispār par finanšu pratību, arī pētnieciskā jomā. Ko tu varu teikt, kas tās galvenās pamatlietas bērnam, jaunietim, nu, kas, nu, tāds 1, 2, 3, nu, tāda ābec, kas, nu, tā kā būtu jāzina noteikti vai jāņem vērā. Domājot kļūt par pieaugušā dzīve ienākot. Jā, zini, man liekas, ka tas, ko es esmu, es varu teikt tā pēdējie kādi 6 gadi, man laikam ir pagājuši tā, ka man šī tēma labklājība, ieguldījumi, tā skaitā finanšu veselība ir tāda, nu, droši vien lielā mērā es viņu uzskatu par tādu savu dzīves misijas tēmu. Protams, man tas leņas vienmēr ļoti interesējas tieši sieviešu kontekstā, bet tiekoties ar cilvēkiem, mēs arī esam izveidojuši šobrīd tādu finanšu veselības podkāstu, nu, pat jau mums ir kādas 30 epizodes ik nedēļa par to tēmu. Un man liekas, patiesībā tie padomi atšķirībās starp pieaugušiem un jauniešiem, ir, tā atšķirība ir ārkārtīgi maza, jo tie zelta likumi ir visiem ļoti, ļoti līdzīgi. Un, ja tu man prasi 1, 2, 3, tad tas pirmais, un runājot ar jauniešiem, man liekas, tas, kas man ir jāuzsver vienmēr kā pirmā lieta, finanšu veselība,
tā nav vienādības zīme ar kādu izcilību matemātikā. Jo bieži pirmā asociācija jauniešiem ir tāda, nu tad, ja es gribu sakārtot finanšu veselību, tad man vajag būt ļoti desiniekiem visiem matemātikām, un tikai tad es to sapratīšu, jo tas būs tik ārkārtīgi sarežģīti, tur būs formulas, tur būs viss cits. Blēņas. Tas pirmie pamatlikums un pirmais pamatlikums kā bērniem, tā pieaugušiem lielā mērā ir tāds, ka, nu, diemžēl vai par laimi, bet ir jātērē mazāk nekā ir tavi ienākumi. Un ir jābūt zinošam par to, cik tu zini, kāda tev būs tā naudiņa, kas tev ienāks. Jauniešu gadījumā lielākoties tas būs, nu, droši vien kabatas nauda no vecākiem. Bišķiņ par to parunāsim, pastāstīšu to, ko mēs redzam par tām naudām pie mums bankā klientiem. Bet tas daudz vairāk ir par tādu pašdisciplīnu, par to savu uzvedību, ko tu pamaini, un netik daudz par sarežģītām formulām. Tā kā pilnīgi noteikti tā ir lieta numur viens. Lieta numur divi, ko man gribētos, lai jaunieši patur prātā, ka nu, tā visa, droši vien, finanšu veselības jauda un doma ir tā, ka mēģinām atrast veidus, kā mēs kontrolējam naudu, nevis nauda kontrolē mūsu. Un tas foršākais veids, kā to darīt, jo tas, ar ko es sastopos ļoti daudz arī podkastos runājot ar dažādu profilu cilvēkiem par naudu, ka tās attiecības mainās tad, kad tu sākumā esi visu laiku tādās bailēs, ka tev pakausīja kaut kur stāv, vai man pietiks nauda, vai tu beigsies, vai man pietiks obligātiem maksājumiem, vai es neesmu pārāk aizrāvies ar tādiem impulsu pirkumiem. Nu, tad īstenībā tajā formātā izdomāt, kas ir tie mani mērķi, kam es gribu, lai tā nauda man kalpo. Un jauniešiem, cik es viņus esmu satikusi, ir ambīcijas, viņiem ir mērķi, un domāt par to naudu kā veidu, kā tu vari sasniegt savus mērķus, nevis baidoties, nu, teiksim, visu laiku, ka viņi nebūs, un tādā veidā arī par viņu mazliet tā kā domāt. Nu jā, un es domāju, kas ir tāda trešā lieta jauniešiem, ko man gribas aicināt. Man liekas, ka jauniešiem ir ļoti daudz dažādu influenceru, daudz dažādās jomās. Un tas, ko es viņiem aicinātu, izvēlēties vismaz vienu influenceri, kas runā par finanšu veselību foršā veidā. Un mazliet piesakot arī tam, jo es esmu droši, ka pamācības par to, kur tērēt labāk, kas ir jauns jānopērk katrā sezonā. Cik uzkrāt mēnesī, kā uzkrāt labāk, jā. Vai ne? Tā kā tāda būs daudz, bet nu, vismaz izvēlēties vienu to kaut kādu influenceru vai kaut kādu akauntu vai kaut kādu vidi, kurā viņi seko, kam viņi piesakos, kas ik pa laikam viņiem atgādinās arī par tiem foršajiem paradumiem. Ja mēs paskatāmies tagad uz vārdu bērni vai jaunieši, tas, es negribu lietot juridiskos termos, viņi ir vēl briesmīgāki. Kas mums ir tajās vecuma grupās? Nu tā, ja mēs skatāmies tur līdz 7, no 7 līdz 16, no 16. Līdz 18. Jā, un tad no 18-25. Bet kas ir tas varbūt fundamentāli atšķirīgais, ko tu bankā redzi ar šajās vecuma grupās? Kas ir tas, kam viņiem banku vajag? Kāpēc vecākiem liekas, kāpēc viņiem banku vajag? Nu, tu jau ļoti precīzi ieskicēji faktiski šīs te vecuma grupas, un tiešām es arī varu teikt, nu, kopumā es tevi apkopošu tādās četrās, ja mēs domājam par jauniešiem, un tad tā pirmā grupa, ar kuru mēs sastopamies, tiešām ir tā, kas ir, nu, no tā vecuma 6 gadi, kad mēs piedāvājam arī atvērt jau klientiem pastāvīgus savus kontus, līdz apmēram 13 gadiem, nu, kas ir tā pirmā, te pirmie soļi banku pasaulē. Ja joprojām mēs redzam, ka vidēji kontu atver vidējais vecums mūsu klientiem ir patiesībā 13 gadiem, tad pēdējo gadu tendence, ka ar katru gadu atver arvien jaunāki. Nu, un, protams, arī interesanti, ka pēdējos gados, nu, tas sadalījums digitāli atvērto, klātienē atvērto ir kaut kur apmēram pusi uz pusi, tad pusi izvēlās to izdarīt no sava divāna vai krāslērtības, ja? Un pārējie tomēr izvēlās to stāstu atnākot uz banku. Es, starp citu, esmu viens no tiem piemēriem, es aizvedu savus abus dēlus uz banku, katru individuāli vērt vaļā kontus, jo man ļoti gribējās, ja tā var teikt, to mazliet to ceremoniālo stāstu, to, ko tu man jautāji pašā sākumā, ka tas ir liels notikums. Bet tātad, ko mēs redzam par tiem jauniešiem? Tajā vecuma grupā, tātad 6 līdz 13, tur parādās pirmās kabatas naudas, un tās kabatas naudas ir aptuveni, mums pēdējā analīze rādīja, ka tie ir kādi 30-32 eiro. Mēnesī. Tātad šī te kabatas nauda. Nu, ko mēs redzam, ko tie bērniņi to dara? Mums ir ļoti, nu, faktiski vienīgajiem tirgū šis te priekšrocība, ka mēs sadarbojamies ar ISIC. Tātad mums ir ISIC kartiņa, kas ir ar trīs mērķiem. Gan viņa kalpo kā debitkartiņa, gan viņa kalpo kā studentu apliecība, gan arī, nu, viņiem ir ļoti daudz dažādu partneru, kuri piesaistīts šīs te atlaides un programmas. Un tad mēs tajā jaunākajā grupā redzam, tie tātad ir
lielākoties našķi, lielākoties kādu mazu pirkumu. Čips un kola. Čips un kola, kaut kādi pirkumi, narvesens, tātad, tāda profila pirkuma. Nākamā grupa, ja mēs pastamies tajā grupiņā, kas ir 14 līdz 15, tur mēs redzam, ka jau tās summas, tā kāpēc nauda ir daudz lielāka, faktiski divkārt lielāka, kaut kāda ap 75 eiro. Un tur parādās, kas ir ļoti interesanti, jau tas, kas mums vecākiem patīk, parādās gan rozes grāmatnīca, gan zvaigznes grāmatnīca, bet, protams, parādās arī, arī ar ISIC, mēs redzam, ļoti bieži mūsu klienti jaunieši izmanto arī atlaides Hesburgerā, tā kā parādās arī vairāk šāda tipa izdevumi, ja? Un, kas arī šajā vecumā sāk parādīties, tātad ir dažādi apģērba pirkumi, tātad jauniešiem tiek uzticēti būtībā jau aizvien, tādi lielāki pirkumi, ko viņi var veikt. Un tad tajā pirms 18 kategorijā, kas ir 16 līdz 18, tur jau kabats naudas faktiski ir līdz 150 eiro mēnesī, tur mēs redzam, ka tā, kā lai saka, tā finanšu brīvība, tā izvēle, kādus pirkumus veikt, ir arvien plašāka, blakus tiem iepriekš minētajiem, joprojām našķiem un grāmatām, te jau parādās elektronikas, pieņemsim, pirkumi, kas ir kaut kādi mazie dažādi, ko jaunieši izveic. Tā kā tāds ir tas profils. Un tad, protams, ja es paskatos, kur mēs vēl sastopamies ar šiem klientiem, skaidrs, ka jaunākajā vecumā, pamatā tas tiešām ir tātad konta atlikums, pieprasījums vecākiem, lai ieskaita vēl kaut ko, to es domāju visi arī vecāki, kas skatās, zina, ka bērni apgūst ārkārtīgi ātri šo prasmi, tad savukārt jau no 16 gadiem mēs varam piedāvāt saviem klientiem jau tos pirmos rīkus, salīdzinoši vienkāršos rīkus, kā piemēram mans budžets, kas faktiski tev aplikācijā ir veids, kas tev automātiski sasortē tavus izdevumus, kas, protams, ir ļoti svarīgi tai finanšu veselībai krāj rīku, kas arī, man liekas, ir interesanti, kad paskatījos, ka šobrīd jau katram septītajam jaunietim tajā vecuma grupā ir tas krāj rīks, kas, man liekas, ir ļoti tas, labi. Tas jau, apzinās vajadzību krāt. Jā, un tas ir tas rīks, kas tiešām es redzu arī pieaugušo, teiksim, vecuma kategorijās, ir tas pirmais, ja tā var teikt, tas iesākuma rīks, ar ko parasti sāk viens mans budžets, es saprotu, kam es tērēju, un divi kādi regulārie uzkrājumi. Tā kā, tas parādās tajā jauniešu grupā, un savukārt tad no 18, tad, protams, mēs jau jūtam, kad ir ļoti pastiprināti, ļoti interesē lieli jauniešiem, tā skaitā par ieguldījumiem. Man, protams, par cik tā tēma pašā ir ļoti tuva, tad mēs arī daudz esam domājuši, kas ir tas pareizais, ja tā var teikt, ilgtspējīgais veids, kā to jaunieti, tad šajos ieguldījumos arī palīdzēt viņu ievest. Un es esmu ļoti patīkami pārsteigt, mēs šogad sākām tādu pavisam jaunu iniciatīvu, ka mēs jauniešiem, kuriem paliek 18, dāvinām pirmo viņu ieguldījumu 20 eiro vērtībā Robur pasaules fondā, kas ir tāds, pateiksim, visiem pasaules lielajiem uzņēmiem, reģioniem. Un kas mani paši ļoti iepriecina, tā statistika parāda to, ka jaunieši piesakās, viņi tātad izvēd šos soļus, lai atvērtu ieguldījumu kontu, saņemtu šo dāvanu, un ir daļa kādi ap kādiem 20%, kas pārdod un tad paņem to naudu un iztērē tiem našķiem un visam citam, bet ir arī kā 10%, kas pēc tam sāk veikt regulāros ieguldījumus paši. Vai varētu teikt tā, ka jauniešiem varbūt tāda interese par ieguldījumu pakalpojumiem ir nedaudz būt lielāka nekā vidēji pārējās vecuma grupās? Vai... Es tā gribētu teikt, bet zini, par to ieguldījumu jomu man ir ļoti konkrēts uzskats par to, kas ir diezgan būtiski tajā jauniešu kategorijā ielikt šajā izpratnē, kas ir ieguldījumi. Jo man ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs spējam Latvijā kā sabiedrību un arī jaunieši īpaši izteikt atšķirt, ka ieguldījumi, ilgtspējīgi ieguldījumi, tā nav azartspēle, ja? Tas nav tāda laimes spēle. Un man liekas, ka tur ir... Nošķirt spekulācijas vajadzības pret to, ka tu saproti, ka tas tur vajadzīgs tā kā ilgtermiņa mērķiem. Jā, un šis es uzskatu, ka ir īstenībā tāds gan nozaris, ja tā var teikt, man liekas ļoti būtisks uznāms, jo, protams, ka bieži vien mēs arī pa jauniešiem domājam, kā lai šo finanšu veselību vērtīgāk mēs apgūstam, kādi varbūt kaut kādi spēļošanas elementi, ar kuriem mēs varam, teiksim, teikt, hei, uzstādu mērķi krājrīku uzkrājumam, un tad mēs tev motivējam, piemēram, lai tu regulāri viņā iemaksā. Kā piemērs, jā. Ieguldījumu jomā es domāju, ka tāds ļoti labs un milzīgs pagrieziena punkts patiesībā mums bija 20. Gada vasara,
Amerikā bija tāds puisis Aleks Kerns, un man liekas, ka viņam ir ārkārtīgi liela nozīme domās par ieguldījumiem un spēļošanas elementiem. Kāpēc? Tāpēc, ka puisim bija 20 gadi, viņš uztaisīja pašnāvību, un savā pašnāvības atvadu vēstulē viņš ļoti īsi ieskicēja, ka tas vaininieks pie tās pašnāvības ir trading platforma tajā brīdī Robinhoods. Un tāds, nu, long story short, bet būtībā Robinhoods bija izveidot kā, nu, tirzniecības, finanšu instrumentu tirzniecības platforma, kur ar ļoti daudz izteiktiem spēļošanas elementiem tika aicināti ienākt finanšu pasaulē investori bez iepriekšējās pieredzes, tai skaitā pat pusauģi. Un tāds pats bija arī Aleks, un tas, ko viņa vecāki pēc tam dažādās intervijās stāstīja, ka viņš faktiski bija sācis ar no šo te vasaras darbu uzkrāto naudiņu, vecmāmiņu sadāvināto naudiņu 5000. Un sācis, nu, kā lai saka, investēt, ja? Nu, līdz galam saprotot, kas tur notiek. Un skaidrs, ka tur bija dažādi triggeri, nu, kas šajā platformā aicināja tev pastīties, kur investēt tavi draugi, kur ir vislielākais ienesīgums. Un, nu, es ceru, ka tu arī investē, bet es domāju, ka tu esi arī sajūtis, ka pat pieaugušam cilvēkam bieži vien šis te pirmais impulss ir, nu, kaut kā noreaģēt uz šādiem te aicinājumiem, un nu, tā spēja sevi disciplinēt ir ļoti svarīga. Un kas tad notika? Nu, būtībā šis te Aleks bija tā sainvestējies, papildus sācis pirkt arī dažādas, nu, opciju instrumentus, kas īstenībā... Kas ir vispār ļoti grūti iedomams Latvijā, ka mēs varētu vispār tādus viņam piedāvāt pat pieaugušam kādreiz, ja? Tieši tā. Un faktiski līdz brīdim, kad tas laikam bija kaut kāds tā gada jūnijas, jo, nu, kāpēc tas 20. Gads svarīgs, jo tajā laikā, nu, ja tu atceries tajā Covid sākuma posmā, bija milzīgs pieaugums vispār investoru skaitā, jo cilvēki sēdēja mājās, viņiem naudiņa bija, un tad, nu, viņi visi gribēja investēt. Un vienā brīdī tam Aleksam tas, ko viņam aplikācija izmet, ka viņš ir iegājis zaudējumos pa 750,000 dolāru. Un, protams, tajā brīdī šis jaunais puisis mēģina sazināties ar digitālo platformu, viņam tas neizdodās, un viņš šajā milzīgajā izmisumā izdara pašnāvību. Kāpēc viss tas stāsts? Jo es domāju, viņš parāda ēnas puses ļoti neregulētai, ļoti spēļotai. Nu, ja, bet šeit arī bet kontekstā ar šumlaiks tas, ko es no vairākiem vecākiem esmu dzirdējis, ka... Nu jā, tajās Latvijas bankās mēs jau varam tikai no 18 gadiem tas ieguldījumu, bet man tur bērni Amerikā kaut ko dara. Nu tas, man liekas, arī tas jautājums, kas ir Eiropa versus Amerika, ka mums varbūt tas regulējums ieguldījumu pakalpojumu Eiropā, viņš ir konservatīvāks, viņš vairāk mēģina pasargāt, un kādreiz varbūt pat daudz pasargāt to klientu vietā, nu izmāju pieaugušos tīpes, kur varbūt ir vietām pārāk liela piesardzība. Zini, ja es prasu, man bērni arī iegulda. Viņi iegulda caur manu ieguldījumu kontu, droši vien, ja tu viņiem prasītu, vai viņi gribētu savas kontus, kur viņi var pirkt un pārdot visu laiku, es domāju, ka lielā mērā viņi teiktu, iespējams, jā. Manā gadījumā ir ļoti svarīgs šis te filtrs, ka es esmu pa vidu nevis tādēļ, lai tad, ja viņi grib nopirkt Teslas akciju, bet es nepiekrītu, lai es viņus atrunātu, bet tādēļ, lai mēs nenonāktu identiskās situācijās, kur viņi tātad spēļošanas platformās nepārprot, ka tas ceļš, nu, tiem, kam ir pusauģu zēna, zina ļoti labi Robloxu, ja, kurā ir dažādas spēles, tad no tā pāriet bieži vien uz kripto, nu, un tad tas pats ir apmēram ieguldījumi, ja, lai viņi neaiziet šajā te ķēdītē, kur tā ieguldīšanas prakse ir tāda absolūti neapzināta un sajūta, ka tas ir kaut kas ļoti virtuāls, virtuāla nauda, virtuāls kaut kas. Bet patiesībā tam var būt arī pamatīgas sekas un riski. Pamatīgas sekas. Un es īstenībā to ļoti izbaudu. Mums ir pat tāds mūsu iekšējā tāda tradīcija, ka mēs svētdienas rītos parasti ēdam pankūkas un pie galda brokastu izrunājam to, kas ir interesants noticis iepriekšējā nedēļā finanšu tirgos. Mēs pārunājam uz pastāvus apā, kā iet mūsu laba tradīcija. Ieguldījumu rezultātiem, un, protams, tie varbūt nav pielīdzinām kaut kādu analītiķu earnings calliem, ja? Bet īstenībā tā ir tā svarīgā lieta, ko es neredzu, ka caur spēļošanu šausmīgi ātri gribot ļoti daudz neapzinātus jauniešus tur ielikt, mēs varam panākt. Tā kā es droši vien šajā jautājumā tomēr ļoti būšu tajā, tā var teikt, konservatīvajā pusē, kas teiks, ka te ir jābūt pa vidu barierām, lai mēs nepadarītu investēšanu par tādu azartspēļu vēl vienu atzaru. Tagad runājot par to, nu, iepriekš teikt, to sapreparējot pa vecumiem mazliet un tādām, arī tādām praktiskām, ārkārtīgi praktiskā līmenī paskatoties,
Nu, faktiski, senāk ieguldījuma pakalpojums savus konts, tur vajadzīgi 18 gadi. Ja, ne, tas tur jā, tā, tas citādāk, varbūt tas tikai vecāka konts, kur bērnam tiek darīts pieejams. Tiem bērniem, kas ir 7 gadi, 8 gadi, viņiem ir savs konts tipiski, vai tas ir vecāka konts un viņiem ir papildu karte? Var darīt abos veidos, un mums aicinājums, protams, ir vecākiem saprast, kurš ir tas brīdis, kad viņi no šo te savu kontu bērniem grib izveidot. Es domāju, kas ir ļoti, ļoti svarīgi tajā brīdī, protams, ar bērnu pārunāt, ir tas, vai viņš, nu, teiksim, tīri tehniski saprot, kā tā karta darbojas, un te es runāju par pašiem mazākajiem bērniem, ja, teiksim, tur 6-7 gadi, vai viņš saprot to brīdi, ka tad, kad viņš viņu nozaudēs, un es kā vecāks varu teikt, viņi diezgan bieži tās kartas kaut kur nozaudē, ja, ka viņš zinās, ka viņam tajā brīdī ir jāpazvana mammai, tētim, kuri tad attiecīgi, nu, tur sabluķēs tās kartas, ja, ka viņš zinās, nu, tādus pamatlikumus. Un es teiktu, tas varbūt ir vispār tas pirmais solis saprotot, nu, vai vajag visiem steigties 6-7 gados, es domāju, ka nē, es domāju, ka nu, katrs vecāks ļoti labi sajūt to savu bērnu, kur viņš, teiksim, ir tajā, nu, spējā drusciņu to atbildību, bet, nu, pat par to kartiņu uzņemties, ja. Un tad, nu, protams, tas mūsu ieteikums ir sākt veidot šo te paša kartes un konta stāstu ar bērniem, un skaidrs, ka sākumā tas ir tāds kopdarbs, jo, nu, līdzīgi, kā es domāju, mēs paši visu laiku mēģinam saprast, vai mūsu finanšu veselība ir tur, kur viņai vajag būt. Nu, protams, kad es domāju, visi arī tie bērni, kam ir tie, nu, tajā vecuma grupā līdz 13, nu, ir pieredzējuši, ka tas bērns aiziet ļoti veiksmīgi uz Rimi, nu, vismaz manē, ja tā ir izdarījuši, un atnāk man mājās un pasaka, cik brīnišķīgi pirkumu viņš ir veicis, un tad viņš saka par 8 eiro, visu, ko viņš ir nopircis, ir šokolādes, un man ir jāprasa, vai tiešām tas bija labs finanšu lēmums, ja, bet, nu, tie jau droši vien ir tie pirmie soļi, kur tie vecāki tomēr var redzēt šos te, teiksim, darījumus, kas notiek tajā kontā, vai ne? Tīpaši līdz 16 gadiem, vai ne, kamēr nav savas brīvās mājas, kur vecāki mazāk var kontrolēt, bet tas nozīmē, ka faktiski internetbankas piekļūt bērnam nebūs ticamāk, vai ne, viņam līdz 16 vai... Viņam ir pieejams apps, viņš tad aplikācijā ļoti labi var sekot līdz un redzēt, protams, viņam ir arī, nu, pieejami šie te digitālie rīki, kā, piemēram, Smart ID no 7 gadu vecuma. To visu var darīt, bet, nu, protams, ka tas, ko mēs redzam, ka jauniešu un bērnu kategorijā, nu, absolūti 90% no izmantojamības vispār ir dzīve tikai apā, ja, un tad, nu, drusciņi no tiem darījumiem, nu, burtiski mēs skatījāmies kaut kādu 15% varbūt ir tāda klienta, kas arī reizēm izņem šo te naudu bankomātos, skaidrs naudas formātā, bet principā viņu dzīve ir aplikācijā, tātad, nu, šajā te savstarpējā pieprasot lielākoties no vecākiem kādu vēl papildus kabatas naudu, un tad jau pamazām, nu, kad tie pirmie darbiņi parādās, nu, tad jau varbūt tas ir varbūt arī kāds, nu, vēl cits papildus tāds resurss, kas ieskaita. Un mēs arī runājam par tām nākšanu klātienē, kādreiz arī saka, man tur atvērt kontu obligāti jānāk klātienē, taču vairāk arī smarti atvēršanai nav obligāti jānāk klātienē, vai ne? Nē, nav jānāk, to visu var izdarīt tiešām no sava divāna ērtības, faktiski 6-7 gadi, droši to var darīt, nu, tas, kā es minēju, nu, mēs redzam, tas ir kaut kur pusus puse, puse tomēr izvēlās atnākt ar to bērnu, kopā atvērt kontu, iespējams izrunāt kaut kādas vēl savas jautājumus, kas ir sakrājušies, es, kā es minēju, arī es pati tā darīju vairāk daļa tā, ka man gribējās, lai, nu, tas bērns apzinās to nozīmīgumu šim notikumam, ka viņam arī, nu, tas klienta apkalpošanas speciālists vēl uzsver redzi, tagad tas ir tavs klāns. Tad tas būs disciplinēs arī, vai ne? Jā, jā, jā. Nu, protams, viens ir tas, ko saka mamma, un otrs ir tas, ko, protams, pasaka tev, nu, kāds pieaugušais cits, kurš pret tevi izturās. Tanti aizletes, jā. Jā, kā pieaugušais. Līdz ar to man tādā ziņā tas bija svarīgs, bet absolūti noteikti tas nav vairāk tā, ka visiem... Tā kā bankā obligāti bērns nav jāatrāda, ka viņš eksistē, vai ne? Ir noteikti dokumenti. Jā, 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 šis ir mans bērns, viņš ir. Jā, jā. Es sapratu, ka arī, ka ja bērniem, kuriem nav pase vai ID karte, tas, laikam, būtu klātienes apkalpošana, var arī ar dzimšanas apliecību. Abas divas ir jābūt kombinācijai, gan dzimšanas, gan arī, bet, nu, persona apliecošanam pasē vai ID ir jābūt vienmēr arī. Tas, kas varbūt man arī kādreiz, man liekas, neskaidrs ir par to, to 16 gadu slieksni, jo strādāt bērns var no 13 gadiem, teorētiski. Viņam, es mēģināju sarkt tos dažādos vecumus, kaut kāds ārprāts. Elektroniskais paraksts drošais pieejams no 14 gadiem, bet Smart ID varbūt, tas vienkāršais Smart ID, varbūt jau arī agrāk. Jā, autovadītāja apliecība ir tur vēl viens vecums, attiecībā uz elektroskrēķina vēl viens vecums, uz informācijas sabiedrības pakalpojumu izmantošanu vēl viens vecums.
Un tad ir tā saucamais 16 gadu robeža, ka bērnam var būt sava brīvā manta, ko likums apraksta. Bet kā banka var pateikt, kura kontā ir brīvā manta, ar kura nebrīvā? Vai tas likums notiek nedaudz ganu laikmetam un zirgu laikmetam rakstīts nedaudz? Nu, man, diemžēl, to jāpiekrīt. Un tu zini, kad arī mūsu, teiksim, Svedbanka speciālisti ir ar FNA un ar tevi un ar jums ir strādājuši kopā pie tā, lai paraksturot šo te ārkārtīgi lielo sadrumstalotību uz tiem lēmumiem, nu, kuri ir likumdošanā tik dažādās vietās, teiksim, pieejam, un ka šis te vispārīgais regulējums, nu, faktiski bieži vien nesakrīt, ja, jo, kā tu minēji, tie piemēri, ko bērns var darīt dažādos vecumos, dažādās vietās likumdošanā ir, teiksim, citā izpratnē aprakstīts, un, protams, man jāsaka, ka mēs kā Svedbanka kopumā esam tādi, nu, ka mēs pieejam, nu, tādā pietiekami konservatīvā pieejā, nu, tad neejot pārāk lielos riskos un nemēģinot interpretēt daudz riskantāk kaut kā šīs te vecuma grupas, kurās mēs strādājam. Ja tu runā par to savu mantu, nu, protams, ka nav nekāda veida, Edgar, kā mēs varam noteikt, vai tā nauda iet, kas šim te bērnam... Tā kā cukura grauds un sāls grauds sabērti jā, kopā, jā? Jā, nu nāk regulārā kabats nauda, ja, un tad paralēli, un tas, ko mēs redzam tajā pavisam jaunajā grupā no tiem 13 gadiem, es pastījos to, ko mēs varam atpazīt, kā, teiksim, atalgojumu, nu, tur ir pavisam daži procenti klienti. Ja mēs skatāmies tie, kas jau ir tajā 16 līdz 18 tajā vecuma grupā, nu, tur mēs redzam, ka tie ir kādi 10%, bet tomēr, nu, tas ir ļoti izteikti sezonāli, jo parasti tātad šiem te jauniešiem, nu, uz vasaru viņiem kaut kur, ja izdodās, teiksim, kaut kādas darbiņas paņemt, bet, nu, arī, protams, tas nav lielais vairums, un tad vai tu jautā, vai ir kāds mehānisms, kā mēs varam automātiski, nu, teiksim, noteikt atšķirt un pie tam tad kaut kā šo naudu nodalīt un kā jaunietis ar to rīkojās, nu, protams, ka tā nav, un es personīgi arī negribētu, lai mēs izveidojam kādu ļoti smagnēju vēl vienu, teiksim, tur KYC tipa mehānismu, kā mēs, nu, tātad šo te naudu šādā veidā kaut kā dalam, ja. Nu, tā kā, līdz ar to es tev piekrītu, tā sadrumstalotība tur ir, un varbūt reizēm tā konsekvence varētu teikt, ka liekas, nu, ja šis jaunietis var darīt lietas citās jomās jau no 13 gadiem vai 15, tad varbūt finanšu sektorā bieži vien, un mēs raugamies tā. Jau ātrāk. Mēs, teiksim, jaunieši paliek pieaugušākie ātrāk šobrīd, jā, faktiski. Jā, jā. Es atceros vienas bankas, kura vairs neeksistē tirgu reklāmi, teica, atnāca bērns uz banku, teica, vai es varu noguldīt vienu latu. Banka teica, bet protams, bet vai jūs mammai neteiksiet? Es neteiksu. Jautājums tagad par to, ko vecāki, nu tad bērns jau, protams, viens pats nevar atvērt kontu, aiziet jā, uz banku jā. Šajā nepilngadīgā vecumā saucamajā, bet, nu, piemēram, ka viņi ir atvērts atsevišķi kontu vecāki, tā kā, nu, cik viņi drīkst būt, tā kā, latviešu valodā mazliet vārdu pazaudēja, tā kā kontrolējoši attiecībā uz šo kontu. Es domāju, ka tas būs pilnīgi noteikti katrā ģimenē, katrā mājsaimniecībā kaut kādu viņu formulu un viņu veids, kā viņi par to domās. Un, protams, ka droši vien atšķirsies arī tā vēlme, kā tu vēlies kontrolēt, tad, ja tu ieskaiti bērnam tajā jaunajā vecumā, nu, tur našķiem varbūt, teiksim, 10 eiro tajā mēnesī, vai arī, ja tā jau ir lielāka summa. Man pašai liekas, ka ir ļoti svarīgi iziet cauri šim te procesam arī īpaši līdz tam 16 gadu vecumam, kur mēs runājam, ja ir lielāki pirkumi, un ja tie pārsniedz šos te minimālos limitus, nu tad arī vecākiem ir jāiesaistās, un šie limiti faktiski bērnam, nu, jāsamaina, ja, tai viņa kartē, viņa transakcijā. Un man personīgi tas liekas ļoti, ļoti svarīgi, jo tas, nu, tad vēlreiz pasaka tam vecākam, hei, pievērš uzmanību, tātad tavs bērns vēlas veikt kaut kādu lielāku maksājumu, nu tā ir tava līdzatbildība pārliecināties, nu, ka tas ir viņa izsvērts maksājums. Jo, protams, varbūt mēs tam pieskārsimies, bet arī jauniešu jomā, man liekas, šī te krāpnieku un īpaši jauniešu gadījumā jā. Tāda naudas mūļu vervēšana ir ļoti aktīva, un tad tie limiti, nu, iespējams, ir viens no veidiem, kā mēs, kā, nu, ārējais partneris, varam mazliet vērst vecāku uzmanību, ja tur ir vajadzība kaut kādam lielākam vai naudas izņemšanas limitam vai pārskaitījuma limitam, ka hei, pievērš uzmanību. Par naudas mūļiem mēs noteikti parunāsim. Mm-hmm. Bet tas pēc nozīmē, ka pat ja man ir brīvā manta, tur kaut kāds 16 plus 17 gadu teorētiski savs konts vecāks. Joprojām var redzēt, kas ir, nu, tas kāda ir tava pārskaitījuma, un tad 18 gadi ir tas vecums, jā, kad vecākam jā, var jāpaiet malā, jā. Kad vairāk kontroli izveikt jā. Nevar, jā. Par limitiem varbūt no prakses un no statistikas ir kaut kāda ideja, nu, kas ir tie, nu, tipiskie limiti, nu, katrā vecāks un katram rocība, cita, un tas, protams, tā situācija ir atšķirīga, bet
nu, tāds kaut kas tāds, es nezinu, vidējās ģimenes vidējais limits, no ko bērnam parasti nosaka. Jā, nu jauniešiem, teiksim, lielākus parasti limitus kā 50, 30 eiro tāda vajadzība. Nedēļā vai dienā? Pat dienas vienreizējā maksājuma vai mēneša. Nu, tādu ļoti lielu vajadzību neredzam. Tas lielais aicinājums pilnīgi noteikti ir arī tad, ja ir kaut kādi īslaicīgi pirkumi. Piemēram, viens lielāks pirkums. Nu, gadās tā, ka bērns ir krājis, viņam ir ļoti svarīgi vai nu tās kādas foršas kēdes, vai es nezinu, manā gadījumā makšķerēšanas veikalos diezgan daudz sanāk naudu patērēt. Tātad, ja ir lielāks pirkums, tad aicinājums, nu, limitu samainīt uz to brīdi, bet pēc tam, protams, viņa uzmainīt atpakaļ uz to, kas ir, nu, bijis tas līdzinājais standarta, lai nepaliek tāds kā, nu, banku valodā atvērts risks, ja teiksim uz to, ka šis te limits ir palielināts, un tad var, nu, ja tur gadās kāds, teiksim, krāpniecības darījums vai kā, nu, kad vienkārši viņš ir bijis nesamainīts atpakaļ uz mazāku. Bet būtībā Jā. Daudz lielākus limitus standarta ģimenē, standarta mājasaimniecībās, nu, tomēr jāsaprot, ka ļoti reti vecāki uztic kaut kādu pilno ģimenes budžetu bērnam, līdz ar to tomēr, jā, tur parādās kaut kāda apģērba, tur var parādīties elektronika, bet tie tomēr ir dažādi, nu, vienreizēji maksājumi un lielākoties, nu, šajā te budžetā viņi iekļaujās. Jā, un jāatceras, ka limits, cik es domāju, ka es, limits būs vai nu dienas vai mēneša, tipiski, nu, vienas transakcijas limits parasti neeksistē, kā parādīties, tas vienkārši tāds. Jā. Kādreiz var kāds gribēt, ka gribētai transakcijas dienas vai tipiski mēneši. Vecāku un bērnu attiecības vēl viņas mazliet tā kā noslēdzot, likums saka, vecāki rīkojas kopā, tā kopā ar stājības elements. Ja, pirms, ir divi vecāki, vai tur ir kāda citas problēmas otram vecākam, vai tur ir kaut kas ierobežots ar likumu, un to mēs tā kā paliekam malā, bet idejas divi vecāki, un sanāk, nav tā, ka viņi kādreiz tur kaut ko nepārāk labu dara tā kontā, vai strīdās un bērns pa vidu. Un vai vienmēr vai gabu vecāku parakstus, nu kas, Nē, kā tas izskatās dzīvē vispār? Dzīvē tas izskatās tā, ka ļoti tipiski parasti tas ir viens vecāks, kurš nāk ar šo te bērnu un kurš tad arī, nu, tad ir tas, kurš, nu, faktiski ir kopā ar bērnu tajā viņa finanšu pieredzes ceļā. Mums to ir iespējams arī darīt ar abiem vecākiem, līdz ar to tas nav liekts, bet savukārt gadījumā, ja kāds no vecākiem būtiski iebilst pret otra vecāka šo te, nu, pārvaldību, tai skaitā un pieejamību šiem te bērna datiem, tad gan mums ir nepieciešams, jā, nu, bāriņties faktiski kāds te lēmums par to, kāda tad ir ierobežojumi, jo es trīc starp vecākiem. Ja tu man jautā, vai šādi gadījumi praksē ir bieži, tad nē, par laimi tādu bieži nav, bet tādi gadījumi mēdz būt. Un, protams, nu, šis te vispār bāriņtiesas jautājums skaidrs, ka tajos gadījumos vai, nu, tās būtu kaut kādas mantojuma, teiksim, jautājuma tipi, nu, te gan tas, nu, tā pieeja ir vispār kopumā, es domāju, visai konservatīvi Latvijā, nu, kur mēs tad absolūti paļaujamies uz šiem te bāriņtiesas ļoti konkrētiem specializētajiem lēmumiem vai rīkojumiem par kaut kādiem konkrētiem darījumiem, jo, nu, īpaši droši vien vairāk gan mantojumu, teiksim, gadījumu un lietās, nu, tur gan kaut kāda vēlme, varbūt kaut kādu labumu būt neadekvāti, droši vien, nu, ir precedenti kaut kādi bijuši, līdz ar to mēs... Jā, un tieši nav par mantojumu vai arī dāvinājumu bērnam, visticamāk, vispareizākais lēns būtu, tomēr viņu turēt, man liekas, tas būtu vienīgais arī risinājums, turēt uz bērna vārdu atvērtajā kontā un uz procentiem. Jo, tu, principā, sanāk, ja tas ir vecāka kontā nauda, viņi var pakļauta piedziņai kaut kādai, un bērns nav aizsargāts, un to bāriņtiesa nepieļaus. Tā ka tas arī... Jā, nu, parasti šis ir tas sauktais uzkrājums bērnā, tā kā nākotnē, nu, tāds tā kā bērnam krājkonts, ja, ko mēs izveidojam, un tad šis ir arī tas instruments, caur kuru parasti šajos gadījumos, nu, tā mantotā, teiksim, tie līdzekļi tiek izvietoti, kā tas paredz, nu, lai gūtu šos te procentu. Un tad jau rīcība slēga un tu izņemt naudu, otrs jā. Vecāks nevarēs, jo tad būs bāriņtiesa, būs priekšā, tā jā. Var teikt, no banka nerīkosies jā. Bez bāriņtiesas piekrišanas. Laikam jau, ka ir, vismaz es esmu dzirdējis, nezinu, vai tas ir tavā departamenta jomā, vai tas varētu tajos sliktos puikas ķēru un meitenes, ka vecāki mēdz arī izmantot savu bērnu kontus, nepārāk varbūt labiem mērķiem naudu, kur viņi pašu kontā nevar ielikt, ieliek bērnu kontā, nu tur piezņas rīkojumi tās lietas. Tas tā nebūtu laikam labākā rīcība. Tā, protams, absolūti nav labākā rīcība. Skaidrs, ka, nu, droši vien zināmās sociāli-ekonomiskās grupās tas, nu, varētu būt šādi te gadījumi un mēs varētu to konstatēt, bet es domāju, ka tā būtiskākais, kas mani varbūt satrauc un ko pie kā es tomēr vēl par to nevēlamo rīcību gribu drusciņu pieminēt, tomēr daudz lielākā apjomā mēs redzam tātad šos te naudas mūļu vervētājus
Un te gan, es domāju, ļoti svarīgi arī šajā podcastā pateikt, ka tik tiešām tādi darbojās arī mērķējot tieši uz jauniešiem kā kategoriju, kurus izmantot par naudas muļķiem. Kāds skolas biedrs uzrunā, viņam ir kāds draugs, uzrunā draugu. Vistipiskākais tā tad ir šie te attālie paziņas, nu parasti ne tādi vistuvākie draugi, bet paziņas. Otrs tipiskākais ir dažādi Telegram kanāli, kuros sazinās ar šo jaunieti. Un nu, tas šī brīža top stāsts, bet nu, tie stāsti, protams, mainās un tiek, kā lai saka, arī katru reizi arī šie naudas mūļu varvētā izdomā jauns, bet šī brīža nu, viena no top stāstiem ir par to, ka tad man ir ienākusi nauda, bet ir nobloķēts kaut kāda iemesla pēc mans konts, vai es varu ieskaitīt tev, lūdzu, palīdzi man vienkārši, nu tad aizēju pie bankomāta, izņem šo un naudu atdosi, un atdosi man, un es tev samaksāšu kādu draudzīgu, teiksim, komisiju par šo, ja? Un es domāju, ka vecākiem ir ļoti būtiski no ar bērniem šo te pārunāt, saprast, tātad izstāstīt, ja manā bērnībā tie stāsti pamatā bija par to, ka neapstāties tad, ja piebrauc kāds 90. Gados auto un aicina. Dod konfekti, un dod konfekti, vai rāda, rekortē, maziņš kucēns, nāc pastējies un viņu panglauda, tad šis ir šī brīža viens no stāstiem, kas ir jāizrunā ar jauniešiem, jo jaunieši nereti var tiešām domāt, nu hei, nu es taču varu palīdzēt, sīkums, ja? Nu, kas man ko nepalīdzēt, un cilvēks tur tādu sakarīgu stāstu stāsta, ja? Un šis ir ārkārtīgi būtiski, jo, protams, kad, nu, tā ir tā kategorija, īpaši bieži vien tie ir jaunieši, varbūt, kuriem ir spiedīgāk naudas finanšu apstākļi, tai skaitā, kuriem varbūt nav tā kāpēc nauda piemība tik liela, bet ir nu, ļoti svarīgi saprast, ka šis atstāja arī ļoti konkrēti ietekmi, protams, uz viņu pašu tādu, nu, kā lai saku, uzticamību un spēju rīkoties. Pasakot mazliet skarbāk, šāda rīcība, ka ir krimināli sodāma, jā. Tas ir noteicis profesijas nākotnē, jūs šis bērns nekad nevarēs ieņemt, par advokātu, policistu vai tiesnesi, viņš tiktos nekad. Un visticamāk finanšu sistēmā viņš varētu būt situācija, ka viņa finanšu sistēma varas neņem pretī, sakot, ka ja tu esi bijis vienreiz naudas mūlis, mums risks, ka būs otrreiz naudas mūlis. Un tā persona palika bez noteiktām profesijām un arī bez piekļuves kontiem, tāpēc vecākiem šis ir nu, es pateiktu ne tikai vēlams, šis, man liekas, ir obligāti jāizrunā, jo tas pēc būtības ir kā veids, kas neizskatās pēc nozieguma cilvēkam, kurš par to nav domājis, bet tas ir noziegums. Palīdz legalizēt, pārvietot naudu, gan arī kā starpnieks pārskaitījumā, gan arī izņemot cita pārskaitīto. Un ja gadījumā tas ir noticis, tad, protams, tas, ko mēs arī redzam, nu skaidrs, ka mēs arī vēršamies pie šiem jauniešiem, un protams, viņiem ir ārkārtīgi liels kauns, vienmēr jau ir kauns atzīt, nu, par to, ka tu esi, teiksim, iekritis, ja, kas ir ļoti būtiski, ja jūs kā vecāki saprotat, nu, paskatāties, nu, saprotat, tur ir kaut kāds šis te netipiskais, teiksim, darījums, izrunāt ar bērniem, vēršaties gan pie bankas, gan vēršaties arī, protams, pie tiesību sargojošām iestādēm, ja, jo, protams, kad arī bieži vien šī te loma vispār šobrīd tajā, nu, krāpnieku, teiksim, schēmu analīzē un viņu notvēršanā bieži vien, nu, tad šiem te upuriem tai skaitā ir jāpasaka tas, kas ir noticis, un tas arī palīdz šos te varvētājus notvert. Nu, tā kā, ja tas ir noticis, tad arī, nu, nesēžam, neklusējam, bet pasakam, vēršamies pie tiem, nu, kas var kaut kādu rīcību tad tālāk vērt. Un arī no otras puses, ka, protams, vienmēr jāsaka, ka pirmkārt, ka nevienam nedod savu piekļuvi saviem kontām un kartēm, un arī vecākiem atcerēties, ja tīpaši varbūt vecvecākiem, pat ne vecākiem, ka ja kāds zvana, ka jūsu bērnam vajag naudu un tagad pārskaitiet, arī būtu uzmanīgi, vai tiešām tas ir, kas zvana, tas ir tas bērns, vai tā nav viņa balss pakaļdarinājums, un varbūt tas ir, nu, tā ir vēl viena krāpšanas metode, ka bērnam vajag pārskaitīt naudu, bērns savu kontu nodevis citam, un no tā konta kā cits viņu tīrīs sārā, tāpēc tur būtu jābūt ļoti uzmanīgiem, krāpnieki ir kļuvuši super radoši. Gan vecākiem, gan vecvecākiem, tad, kad tie bērni vai jums raksta vai zvana, varbūt vēl vienreiz uztaisīt to ekstra soli, pašiem atzvanīt konkrēti bērnam, izrunāt, saprast, kur viņš ir, kāda ir viņa vajadzība, tiešām vai tas ir viņš vai tas nav viņš, kas jums to pieprasījumu ir izteicis, jā, tā taisnība. Jā, ja maksājuma autorizācija ar manipulāciju, nozīmē, ka tu pats esi viņu akceptējis, un pats pat sākām ar atbildi naudiski, jā. Skatoties, jā, mēs runājam diezgan daudz par finanšu drošību, par limitiem mēs arī parunājām, par naudas mūļiem, kas ļoti nepatīkami, bet jā, faktiski tiem arī esam pieskārušies. Un varbūt vēl tāds jautājums par vēl, tu minēji, kas būtu tās sākumā tās trīs lietas, kas būtu jāņem vērā par savu finanšu veselību, bet varbūt ir kaut kas vēl tāds, ko tu tā sumējot, varbūt tā ieteiktu vecākiem, par ko noteikti atcerēties, nu kas būtu tās lietas, ko vēlreiz tā kā sasumējot pārunāt ar jaunieti,
kad viņš tiek pie savas kartes vai sava konta. Vispār, man liekas, ka tā, sasumējot vienu lietu, kas ir jādara ar bērniem, ir un vajag, ir jārunā par naudu un vajag runāt par naudu. Un, protams, ka reizēm liekas, nu, ko es tur runāšu, viņam ir tikai 8 gadi, nu, ko tad mēs tur baigi dziļi apspriedīsim. Tā labā ziņa ir tāda, ka sākot pat ar vienkāršajām sarunām, un parasti tās pirmās sarunas ir par šo te, nu, budžetēšanu, par to, kam mēs gribam tērēt, kam mēs kā ģimene, kam mums vajag tērēt, kam nē, un sāk to darīt diezgan agri, lai tas bērns, nu, mazliet šajās sarunās arī piedalās, lai nav tā, ka pēkšņi paiet daudz gadu, un tad, hei, 18 gados, nu, viņš tagad pēkšņi ir pie tās realitātes, ka tomēr nu, visu tiem našķiem iztērēt nevar. Ja? Un te tā vecāka loma ir milzīga, jo arī tajos manos podkastos, kur es jau tiekos ar pieaugušiem cilvēkiem, tu nevar iedomāties, cik bieži cilvēki atsaucās tieši uz šo te savu naudas pieredzi bērnībā, kura teiks, nē, vienkārši mēs to nevaram atļauties, un viss un saruna beidzās, un tad iestājās vainu spīts, un tu kādu laiku sāc pārtērēt, jo tev vienmēr bija aizliegts, un tu nevarēji tērēt. Nu, respektīvi, parādot to, cik ļoti svarīga vispār tā saruna par to, ko mēs daram ar naudu ģimenē, ir jauno pietiekam agri vecumu. Un labā ziņa, nu, bērniem arī kļūstot vecākiem, man šobrīd, piemēram, bērniem 11 un 14 gadi, kā es minēju, mēs jau varam sākt runāt par ieguldījumiem, viņi reizēm var man pakoreģēt, tā, kad es ieeju veikalā un saku, un es tikko iepriekšējā vakarā teikusi, tā mums tagad ir tuvojās 1. septembris, mums te ir jāsapērk visiem, nu, jaunas rudens drēbes, jo visiem viņas ir par īsu viss tas, kas derēja iepriekš, tad ir jāpērk jaunas kārtiņas un grāmatas un viss līdz ar to liek nekam netērēsim, un tad, kad es ieju un ieraugu veikalā kādu plašķi un saku šausmas, kā gribētos un cik forši, nu, tad viņi man atgādina, hei, mamma, bet atceries, ko finanšu mēs vakar izrunājām. Un brīnišķīgi, ja, un ļoti labi tad, ka šī ir tā kopējā kultūra, ko mēs īstenībā veidojam. Varbūt tāda trešā lieta, kas man bieži liekas, es ļoti bieži arī to dzirdu, no vecākiem, nu, ir tāds tā kā pārmetums, sakot, nu, šito viņam vajadzētu mācīties skolā. Un te es vēlreiz gribu atgriezties pie tā, ko mēs pašā sākumā runājam. Mana dziļa pārliecība aizvien vairāk šo tēmu pētot, runājot, par to uzstājoties ir tāda, ka šī ir tēma, kas ir dzīvē jāpraktizē. Teorijā mums var iemācīt, kā ir pareizi jākrāja, kā ir pareizi jāinvestē, kā pareizi jādomā par naudu, bet tas ir nu, tā skaitā tā ģimenes tā kultūras veidošana, mēs zinām, sākam ar sevi, sākam ar savām ģimenēm, un tad ir mēs arī tajā sabiedrībā aiziesim uz to labāku finanšu pratību. Tā kā gaidīt, vai tās būs skolotājas, kurām pašas ir izdzīvojuši pilnīgi citu paaudzi, kurai nav varbūt bijusi tāda iespēja un tādas, nu, teiksim, pieejamība, kā tā ir šobrīd, droši vien ir pārāk naivi, un tad ņemam atbildību paši atpakaļ uz sevi, ja vajag nākam runāt, nezinu, bankas speciālistiem par to, kā uzlabot savu finanšu veselību, kādi ir tie pirmie soļi, un, nu, protams, nu, pašiem mums arī jādzīvo tā finanšu veselība, jo pateikt bērnam, tu dari tā, bet pašam darīt pilnīgi savādāk. Nu, mēs visi vecāki to zina, šī te nekonsekvence bērni to nolas automātiski un ļoti labi spēja to. Pēc būtības nāk, tā, jo īsumā vēl sakot, lielāku naudu, kas tīpaši dāvināta vai mantota, liekam nākotnes krājrīkā, depozītā, kas ir drošs un bērnam pieejams būs tad, kad viņu vajadzēs. Faktiski vienmēr kaut kādus mazos krājrīkus izmantojam, ko vien iespējams, lai jaunietis varētu mācīties krāt, jo tikai tērēt laikam nav labākā mācība. Pastāstam jaunietim par to, kāda ir, piemēram, mūsu krājrīku mērķi, kam mēs krājam, kas ir man svarīgs arī kā mammai, lai arī viņš var padomāt tā, ok, labi, tad mamma krāja tam, es gribēšu krāt, un kaut kam jau sāk domāt konkrētam, lai tad, kad viņš ir tajā veikalā un tur tajā plauktā ar viņu runā visi iespējami izdevumi, ko viņš varētu iztērēt impulsu pirkumi, nu, lai viņš drusku atcerās, kāds bija mans mērķis, ka mēs gribu pats krāt. Jā, nozīmē disciplīnu, budžetēšanas, jo tas nav tikai karti, kur tu tērē, bet kur arī tev māca disciplīnu, kad kādreiz nauda var arī beigties, un vecāku pieprasījums var netikt akceptāts, vai ne, jā, ka arī tā var notikt, nevis tikai accept. Jā. Un, protams, mēs vienmēr izrunājam riskus un drošību, pieejas kodī, naudas mūļi, jo negribētos, ka ar labu digitālu lietu bērns saboja savu nākotni. Un vēl tādi, es teiktu, divi ar pusbloki pie
pensiju produktu, ja bērni sāk strādāt jau 15 gadu vecumu, 13, bet nu, principā, bieži vien jau tie ir vairāk tā kā 15, 16 gadnieki, un tad viņi faktiski parāda kļūst par otrā pensiju līmeņa schēmas dalībniekiem. Nozīmē, ka visticamāk tajā brīdī, līdzīgi kā tev bija, teica, kad kā iegāja filiālā un tev par pensiju produktiem runāja, kad banka sāk teikt, hei, tava nauda būtu kaut kur jāiegulda, jo šobrīd ir jaunais regulējums, kas arī saka, ka banka ir jākonsultē klienti tieši vai tu esi pareizai vecumam plānā. Tad tas laikam būs nākamais, vai ne, kas ar jaunietiem, lai viņi nebrīnās, ka ar jaunieti kāds par pensiju sāk runāt, vai ne? Jā, jā. Un, protams, tas jauniešiem ir, kad tajā brīdī, kad tu sāc ar viņu veikt šo pirmo konsultāciju, viņam ieplašās acis, viņš saka, kāda pensija, es vēl tikko esmu sācis strādāt, ja? Bet, nu, protams, šajā pensijā, kas ir ilglaicīgais uzkrājums, ir tik ārkārtīgi svarīgi, lai mēs pamatus ieliekam sākumā pareizus, un tad, principā, mums nav tur katru gadu vairs kaut kas jāpārskata, jānervozē, vai esam pareizā vai nepareizā. Es domāju, šī te nozares virzība uz dzīves cikla plāniem ir bijusi ārkārtīgi laba un pareiza, un šobrīd mums ir jāizdara viss tas mājasdarbs. Nu, iepriekšējā pasaulē, kur mēs neredzējām, kur ir mūsu klientu, nevarējām iedot labāko konsultāciju. Es domāju, ka tagad ir tas īstais brīdis šo tēmu. Nu, vēlreiz izrunāt. Mazliet paskaidrojot dzīves cikla plānus, ja tas, kas bija tas vēsturiskā lielākā problēmas, bija, ka jaunieši automātiski ielozēja zema riska plānos, lielākoties obligāciju plānos, kuri tādā veidā viņi pat zaudēja kādreiz pat divkārtas savu uzkrājumu dzīves laikā, viņi vispār to nepadomāja tagad, viņš būs augstāka riska plānā sākumā, un tad viņš ies pa dzīves sekli, jo vecāks kļūst, jo zemāka riska plāna, līdzīgi kā cilvēks, jo vecāks viņš kļūst, viņam zemāka riska apetīte kļūst, vai ne? Un zini kā, es domāju, ka tur jau, protams, nu kā, neviens jau to nedarīja ar kaut kādu ļānu nolūku, bet ļoti mainījās arī likumdošana, es domāju, arī mūsu tas bija regulējuma paša prasība regulējuma, arī. Teiksim, izpratne par to, ko nozīmē risks, ko nozīmē adekvāts ienesīgums, un kopumā, es domāju, nu, mēs kā sabiedrība joprojām mēs esam diezgan konservatīvi. Un tādēļ arī nu, šajā vispār ieguldījuma jomā un ieguldījuma pasaulē, es domāju, ka mums ir jāiet soli pa solim, nevis meklējot izceļus un tad, nezinu, neinvestē labi diversificētā akciju plānā, bet uzreiz visu ielieku kripto, ja, bet tomēr panākt uz to, nu, kādā veidā mēs, nu, kas solīt pa solītiem virzamies. Un, protams, šis te pensiju izvēle ir tāda nosacīta pirmā lielā, bet viņa ir ļoti būtiska izvēle, lai tu esi sakārtojis to jautājumu, un tad pārējo laiku tu vari nu, labāk disciplinēt savu ikdienu, droši vien, un ikdienas to finanšu. Un jāatcerās, ka gribas tiešām riskēt ar kaut kādām nu, tādām spēļu lietām, nu tad, laikam, ieteikums bija nu, ne vairāk kā 5 vai 10% no savu budžeta tam vispār atvēlēt, bet nu noteikti neatvēlēt visu tam nav. Ja? Pilnīgi noteikti neatvēlēt visu, un tie, kas regulāri budžetē, tie, kas regulāri atliek kādu naudu, arī zina ļoti labi, ka, protams, atlikt sākumā nemaz nav tik vienkārši, un tad līdz ar to sākot regulāri atlikt, nu tu jau arī negribi to naudu izmest kaut kur vējā, tu gribi būt pārliecināts, nu kas tad ir tas, kur tu viņu tiešām ieliksi, un ka tu esi izdarījis apzinātu izvēli. Un tik tiešām nu, tie... Tiksim, tev nav žēl zaudēt. Jā, bet kopumā šī pieeja, tik cik tev nav žēl zaudēt, tai nevajadzētu būt pieeja jūsu ilgtermiņu tādā savā ieguldījuma filozofijā. Tur, jā. Jo tur mēs tomēr ejam tajā, ka mēs saprotam, ka ilgtermiņā mēs gribam, lai šie līdzekļi pieaugs vērtībā, līdz ar to izvēlamies kādus produktus, kas mums tā kā iedod to pārliecību, startējot ar tādiem naudas nosacīti tirgus produktiem, tie varbūt sākumā krājerīgi depozīti, bet, nu, protams, pēc tam ejot arī pamazām šiem te augstāka riska, bet arī ienesīguma produktiem. Jā. Kreditēšanas pakalpojumi man šķiet līdz 18 nav, vai ne? Tas ir tā arī, tas ir diezgan konsekventi. Pēc 18 arī skatījos, mēs ir hipotekāro kredītu portfelī, nu, neko nevarēja atrast sevišķi daudz tajā 18-19 gados. Bet kaut kādas kredītkartes jau laikam pēc 18 sāk parādīties, vai ne? Sāk parādīties, bet nu, principā tu jau tu droši vien arī bet, ļoti labi zini to loģiku, nu skaidrs, ka lai mēs kādu kreditētu, mums vajag pārliecināties par šo te maksātspēju. Un atkal es būšu šitam te tas es nezinu, tas konservatīvais varbūt cilvēks tajā izpratnē, ka es domāju, tas ir ļoti svarīgi ne tikai mums, bet arī pašam tam jaunajam klientam neiekulties ārprātīgi lielos parādos, kamēr viņš vēl nav šo te pamatu sevi izveidojas. Ja? Ilgtspēja ienākumu viņš jādemonstrēt. Jā. Līdz ar to, protams, ka mums ir vajadzīgs šis tas stāsts par to, kādi tad ir tie ienākumi, un starp citu mēs redzam, ka mums jaunieši sāk strādāt ļoti agrā vecumā, viņi sāk jau pelnīt naudu viņa agrā vecumā, un jau tajā vecuma grupā no 18, ja es to minēju, nu, teiksim, tajā 16 līdz 18, tur mēs redzam vairāk, ka tie ir kādi vasaras darbi, tad, nu, jau no faktiski 18 gadu vecuma mēs aizvien vairāk klientiem atpazīstam, kur parādās jau regulārais ienākums.
Un tur, kur pretī ir regulārais ienākums, pret to mēs varam arī tātad skatīties, kāda ir viņa spēja paņemt kādas saistības, tās sākt sekt. Un, protams, tie arī ļoti, ļoti svarīgi atcerēties gan no pirmajām kredītkartēm, gan ar pirmajiem kādiem mazākiem varbūt kredīt produktiem. Ļoti svarīgi ir parādīt šo te disciplīnu, ka jūs spējat laikā sekt šos te maksājumus, jo tas viss nu, kaut kādā mērā, protams, ietekmē mūsu šo kredītskori un parāda mūsu kā šo te labos un vēlamos klientus. Un nu, pāri visam šī te disciplīna tajā, ja jūs spējat regulāri parādīt, ka jums ir regulārs ienākums, jūs regulāri tiekat galā ar budžetu nepārtērēt, nu, tas arī ir pamats tajā finanšu veselībai. Tāpēc būtības disciplīna, neizņemt visu kredītkartes naudu uzreiz, jo tas skoru jums neuzlabos, drīzāk otrādāk, un nestaigāt pie daudziem kredītdevējiem, mēģiniet fokusēties uz jo tas arī kopējo kredītu jūsu reitingu neuzlabos. Ja jūs regulāri staigāsiet pie vairākiem kredītdevējiem, dabūsiet varbūt arī atteikumus. Un, vai regulāri dažas dienas nokavēsiet no maksājuma termiņa, tas arī vēlāk jums aizņemšanos padarīs dārgāku. Un vēl viens atgādinājums no manas puses, ļoti svarīgi arī armija, jo vīriešiem, kuriem ir, kuri iekļūst lozē uz militāro dienestu, Latvijā mēs arī izvēlamies to pašu konceptu, kas ir Somijā, par savām kredītsaistībām līdz militārā dienesta izpildē, kas ir paņemtas, klients atbild pats. Viņam ir jāapzinās, ka tās risks pastāv, izņemot studiju kredītus, bet pārējiem ir, tā kā tas arī svarīgi ievērot, ka šis pienākums arī ir bildē, nevajag vienkārši pirmajā dienā pēc 18 mēģināt kaut ko lielu iegūt. Un tuvojoties mūsu sarunas noslēgumam, nevar nepieminēt vēl vienu grupu, mēs runājam bērni, vecāki, bet ne visiem bērniem ir vecāki. Lai cik skumi tas arī nebūtu, mums ir arī audžu bērni, arī bērni, kas ir ievietotis aprūpas iestādēs. Tur līdz šim es zinu, ka bija tāda mazliet varbūt lielāka, nepatīkamāka situācijas, jo valsts nav nodrošinājuši datu piemību par viņiem. Kā šobrīd vispār ir? Kas ir citādāks? Zini, šī arī ir tā joma, kurā es teiktu arī, nu tāda, ja mēs visur citur diezgan strauji virzamies uz šo te digitalizāciju, uz ātriem, veiksmīgākiem, labākiem lēmumiem, tad, protams, šajos gadījumos nu, bērni tiek ievietot lielākoties audžu ģimenēs, atbilstošie, nu tad audžu ģimeņu vecāki, tad ir viņu pārstāvi, un lielā mērā nu, mēs te paļaujamies atkal uz bērņu tiesas lēmumiem par to, kādā veidā šie audžu vecāki tad rīkojās ar šo jauniešu mūsu klientu līdzekļiem. Ja? Un te atkal, te ir drīzāk, es teiktu, tie gadījumi, kur atkal mums ļoti rūpīgi jāvērtē, ir kādas tad ir tās pilnvaras, ko bāriņa tiesa konkrētajam audžu vecākam dod, kādas ir norādes. Protams, ka te ir bijuši arī gadījumi, ko mēs esam redzējuši savā praksē, nu, ka tur ir viens vārds vai termins, teiksim, šajā te bāriņa tiesas nu, kaut kādā rīkojumā par to, kas būtu jādara ar naudu, varbūt neatbilst nu, teiksim, mūsu procedūrām, tad ejam atpakaļ, skaidrojam. Skaidrs, ka šie gadījumi ir tie, kur kopumā nu, tā varbūt tā klienta pieredze ir daudz sarežģītāka, jo mums te ir jārīkojās jaunieša labākajās interesēs, bet visus rīkojumus tad saņemam faktiski no bāriņa tiesas. Un jābūt arī konstatēt, ka tas vispār tas tā persona, kas atnākus jauniešu vārdā rīkoties, vispār ir tā īstā persona, vai ne? Jo tas ir jāpierāda jā, kaut kā. Līdz ar to šī te pārbauda, protams, un tas, kas ir konkrēti atspieguļots rīkojumā, jo reizēm liekas norītiem audžu vecākiem, ok, sakārtošu šo jautājumu, sakārtošu vēl citus, ja? Bet nu, mums, protams, ir jāvadās tieši no tā, kas ir nu, variņties lēmumā nolemts, un tikai to arī varam izpildīt. Jā, jā un tad jāņem vērā, ka tā persona, kas arī bāriņties ir iecāvusi, jeb kāda vai tas ir persona rīcīspējas ierobežojumi vai tieši vecākiem, kas ir pēc bērniem, tad šī persona arī atbild par to, kas notiek kontā, jo banka nevar īsti zināt, vai tā apgādnieka zaudējuma pensija, vai viņa tiek tērēta kaut kam ģēdzīgam vai našķiem. Ja? Tas jau ir jau attiecīgās personas atbildība. Varbūt tev vēl noslēguma ir kaut kas tāds, ko es tev nepajautāju, bet man vajadzēja pajautāt. Zini, es domāju, mēs ļoti daudz tēmas apspriedām. Kopumā es gribu teikt tā, ka man ir ļoti bieži tiekoties par šo finanšu veselības jautājumu. Es esmu ļoti priecīga redzēt, kādi ir mūsu jaunieši, kāda ir mūsu jaunā paaudze. Mēs ar viņiem tiekamies, mums ir reize gadā tāda naudas diena, kur mēs gandrīz pie visām Latvijas skolām un klasēm aizējam par to parunāt. Tas ir tajā jaunākajā vecuma kategorijā, savukārt tajā, kas ir 16 gadīgi, tur mums ir baigi fošā lieta kā tāda naudu pretis naudas spēle, kuras redzot tā, kā jaunieši
spēlē šīs spēles, piedalās, domā par naudu. Es esmu ļoti pārliecināta un cerīga par to, ka mums aug super forši jauna paaudze, kura var šos te priekšstatus par to, ka nauda ir kaut kas tāls, no kā baidīties, atstāt malā un izveidot pati savu to rokrakstu par to, kā viņi rīkosies ar naudu. Un galvenais to sākumu, tos fundamentus salikt pareizi, un es domāju, ka mēs esam ļoti labā ceļā uz finanšu veselību. Tā kā paldies liels, ka uzaicināja piedalīties šajā sarunā. Man ļoti liels prieks bija būt šeit kopā ar tevi, nu tad jau cerams uz vēl kādu sarunu nākotnē. Paldies tev, jauniešiem atgādinājums un viņu vecākiem, ka ir mums tāds arī European Money, ko visu, ko rīko Finanšu Interesu asociācija kopā ar Eiropas Banku Federāciju. Tur gan matemātika būtu varbūt neslikta zināt vairāk nedaudz, un ļoti daudz jauniešu arī no skolām piedalījušies un dabūjuši ir labas vietas iegūši, tā kā neaizmirstiet, kad būs nākamgad, šķiet pavasarī būs nākamais, tad par to vajadzētu arī motivēt savus bērnus vai pašiem bērniem, ja viņi skatās pieteikties. Jā, šis bija podcasts Finanšu dialogs, ko organizē Finanšu nozares asociācijas. Šodien bija ciemos Karīna Kulberga, Svedbanka privātpersona pārvaldes vadītāja. Mans vārds Edgars Pastars, Finanšu nozares asociācijas padomnieks, mans vienas advokāts. Šodien runājām par bērnu kā bankas klientu, kas par to ir jāzina. Paldies Workland no biznesa centra Verdi par telpām, jo mums man zaļā krāsa mīļākā. Un tiksimies drīz atkal. Nākamā tēma vēl tiek precizēta, bet ļoti iespējams mēs atkal runāsim par parādiem un kā pareizi restruktūrizēt parādus. Paldies!